Labdien, mani dārgie draugi! Gribu iedrošināt katru ar Dievu vārdu, kurš ir paliekams vārds ar visiem gadsimtiem izgājis un palīdzējis visās dzīves situācijās. Arī uz to situāciju, kas notiek valstī, kas notiek pasaulē, Dievam arī ir iedrošinājums priekš mums, lai mēs nekrītam panikā, bailēs. Dievam vienmēr ir priekš mums izeja. Tāpēc mēs saprotam, ka ir mūsu puse. Jāsarga sevi un jāietur tās normas, kuras šodien ir pasludinātas Latvijā. Un mēs saprotam to, ka ir arī šī garīga aizsardzība. Un Dievs aicina mūs šai laikā turpināt šo garīgo būvniecību. Tas nozīmē, mums ir jātuvojās Dievam, mums ir jākļūst līdzīgākiem Jēzum Kristum, lai mēs varētu no sevis pašiem, kā no dzīviem akmeņiem, uzbūvēt šo te garīgo namu. Tad mums ir jāņem patiesība, kā šis celtniecības materiāls, un tādā veidā mēs varēsim nest Dievam slavas upurs. Tādā veidā mēs varēsim palīdzēt citiem. Tad mēs būsim stipri arī šai laikā, nenolaižot rokas, lai varētu sludināt evaņģēliju, lai varētu teikt cilvēkiem, ka ir tas, kurš mūs sargās, kurš mūs svētīs, kurš mums palīdzēs iziet cauri šiem te apstākļiem. Tāpēc arī Nehemijas laikā, kad viņš cēla kopā ar citiem cilvēkiem, jūdiem, siena ap Jeruzalmi, nāca ienaidnieks un vēlējās apstādināt, vēlējās sagraut viņus, sagraut to darbu, ko viņi dara, un redzi, kā Nehemija rīkojās, un ko mēs varam ieraudzīt no šīs rakstuvietas priekš sevis šai laikā. Te teikts, savukārt mūsu pretinieki teica, viņiem nekas nav jāredz. Tad Sātans vienmēr saka, lai mēs neko neredzam, lai mēs skatāmies kā šī pasaule, lai mēs neredzam to, ko Dievs grib mums tagad rādīt, kas mums ir jādara. Tad ļoti svarīgi, lai mēs Dievam sakam, Dievs, es gribu redzēt to, kā tu redzi šo te situāciju, ne ar šīs pasaules acīm, bet ar tavām acīm. Un tālāk ir teikts tā, līdz mēs būsim nonākuši viņu vidū un kausim viņus, un izbeigsim celšanas darbus. Tad, lai nav Sātans vidū, mūsu vidū, lai ir Jēzus Kristus mūsu vidū, lai celtniecības darbs neapstājas, lai draudz joprojām aug, lai viņa stiprinās, lai mēs neesam izsēti, lai mēs neesam atdzisuši, lai Kungs palīdz mums būt tomēr vienotiem garā, lai mēs lūdzam viens par otru, lai mēs lūdzam par cilvēkiem, kas mums ir apkārt, lai pēc iespējas mēs cenšamies sēt tā Kunga vārdu. Un redz, tālāk te ir teikts, kad atnāca jūdi, kas dzīvoja viņiem kaimiņos, tad viņi stāstīja mums desmitiem reižu no visām pusēm, kur vien viņi dzīvo, viņi taisās brukt mums virsū. Tad desmitām reižu jūdiem, kuri dzīvoja ļoti tuvu kaimiņos pie šīs te negatīvās informācijas, un uz viņiem šis negatīvisms tika ļoti spēcīgi vērsts, lai viņi nobītos, lai viņi apstātos un lai viņi rokas nolaistos. Dievs mūs māca caur šo situāciju, lai mēs nebarojamies ar šo te negatīvismu, lai mēs šajā laikā vairāk un vairāk lasam vārdu, lai mēs lūdzam Dievu. Redzi, 13. pantā Nehemija izdarīja tā, tad es novietoju aiz mūra zamākajās vietās ļaudis pēc ciltīm ar zobeniem, šķēpiem un stopiem. Tad, lai šis zobens no mūsu rokām neizkrīt, lai mēs viņu turam cieši rokās un lai mēs paļaujamies uz tiem apsolījumiem, kuri mums ir doti, jo rakstīts 91. psalmā no 4. panta, viņš tevi sedz ar saviem spārniem zem viņa spārniem, tu esi paglābts, viņa patiesība ir tavs vairogs un bruņas, tu nebīsties nakts briesmu, nec arī būtu, kas dienu skraida, nec mēra, kas tumsā lien, nec sērgu, kas pusdienā nomaitā, jebšu tūkstoši krīt tev blakus un 10 000 tev pa labu roku, taču tevi tas neskars. Dievs iedrošina mūs no šī vārda, lai mēs nebīstamies, lai mēs nenovēršam savu skatu no viņa, kas mūs ir uzturējis līdz šim, kurš mums ir palīdzējis iziet caur dažādām grūtām situācijām, tāpēc arī
Šai situācijai mēs ar Dieva žēlstību iziesim cauri, tikai paliksim lūkšanā, paliksim skaidrā prātā un būsim tie, kuri paļausies vairāk uz to, ko saka Dieva vārds. Tāpēc, lai Dievs svētī un palīdz Jēzus vārdā. Āmen. Visu labu!